Re, viss ēters ir te! Mediķiem visdārgākais ir laiks. Tieši tādēļ rīdzinieks Igors Samovskis nolēmis ārstus un māsas atbalstīt vakarā pēc darba viņus vedot mājās ar savu auto. Un, lai palīdzētu kaut mazliet aizmirst darbā pieredzēto, talkā nāk Igora suns. Ikdienā kautrīgā suņa meitene, jūtot mediķu nogurumu, neļauj viņiem slīgt drūmās domās un savā ziņā mašīnā veic īsu psihoterapijas kursu. Turpināja Kīnce. Te nu viņi ir nešķiramais tandēms – Igors un Baltā Lori. Domājot, kā atbalstīt mediķus, īpaši, kad pēc 8 vakarā pēc iespējas ātrāk jānokļūst mājās, Igors sāka piedāvāt vienkāršu palīdzību. Sagaida stradiņu mediķus pēc mājiņas un ved uz mājām ar pašapliecinājumu kabatā. Ai, nu par sevi runāt man nepatīk. Es mazliet nodarbojos ar reklāmu, bet man bija sapnis 10 gadi aiziet no reklāmas un tagad es pasniedzu ģitāru. Ir mācekļi, un, protams, nu, gandarījums ir daudz vairāk nekā no reklāmas. A Lori ir Lori, tas ir baltais šveicis vilks, meitene, nenormāli mīļa, viņa ir tāda mana, nu, alter ego. Viņa ir tik taktiska, inteligenta, nekad nebazies, ot, viņa, ot, nu, atbild ar mīlestību pret mīlestību, un viņa paši, ot, ražo to mīlestību atkar sevi. Nu, viškautrīgi viņi arī ir, jā. Boldarāja pļaunieki purciems. Galamērķi nav pārāk tāli, bet brauciena laikā kautrīgā Lori kļūst par īstu psihoterapeitu. Suns visiem patīk. Lori. Viņi Lori čubin. Lori saka laizīties. To viņš nu, ir tāds sils, tāds psihoterapiskais efekts mūsu braucieniem. Viņa laizās, bas degunu, lai viņu pakas, un, ja teiksim, cilvēkam ir tāda, nu, mierīgāk attieksme pret suņiem, ne, visi mīl. Sāk stāstīt par saviem dzīvniekiem, ot, sāk stāstīt, ka, ot, gribu dzīvnieku mājas, bet, nu, darba dēļ trūkst laika un nesanāk, kādam ir kaķis, sāk stāstīt par saviem dzīvniekiem, tobiš, nu, braucam tā jautri un laiks pariet nepamanami. Igors pieļauj, ka arī citi brīvprātīgie mediķus varētu atbalstīt šādi, un īpaši noderīgi tas būtu reģionos. Varbūt turpināsim, varbūt uztaisīsim grupu Facebook, lai nu, vairāk cilvēki varētu piesaisties. Mediķi ir vispār varoņi. Viņi paši par sevi nerunā, ka viņi ir varoņi, ka viņi tur glāb dzīvības. Nu, tā pafasa vispār nav ļoti mīrīgi, nogurums. Pēdējā laikā it kā izskatās, ka ir bišķi vieglāk. Ot, tas ir patīkami dzirdēt, tāpēc, ka es pats nelienu ar saviem jautājumiem, tāpēc, ka viņam nu, jau tā, tur darba pietiek, ar ko parunāt un ko darīt. Parasti tikai prasa, nu, kā šodien vieglāk bija, nu, izskatās, ka pēdējais dienas, nu, bišķi vieglāk ir. Aikiņ Zainis Kupču, Latvijas televīzija.